when the newly appointed government is working on its first declaration, Latvian society reminds of the following conditions. Latvian Republic state power is based in its institutions, constitutional contract with specified group of people, often defined with nation state status, the Latvians. Latvian society reminds of the Latvian people's urgent need to create a favorable environment for Latvians in their Latvian fatherland and motherland, because the nation is now in historically disastrous SOS conditions. Foreign corporations and unions manage the Latvian Republic through foreign laws and institutions, through authoritative control systems without any responsible evaluation of the effects of these processes, which is contrary to Article 2 of the Latvian Constitution. They have expropriated Latvian properties in genocidal SOS amounts. International financial institutions financing the heat up of world wars since 1913, when they acquired Fed administration, creating by the people's uncontrolled flow of funds for the financing of the mass murder on all the continents, when Latvian SOS losses are to be estimated around at least 1 million dead for a very little nation. In order to rapidly improve the chances of survival of Latvians, Latvian society calls for the following systemic SOS improvements in the Latvian Republic. Create at last in the Latvian Republic sovereign citizens fruits of their work, a sound medium of exchange, constitutional money managed by the nation, the cash cow of which is managed by the people themselves. Number two, regain control of the Latvian Central Bank, which constitutionally has to be in Latvian people's administration. Let Basel Tower turn to sand. We're speaking Swiss. BIS.org. Restore all Latvian Republic state commercial banks which have been eliminated by the international financial conglomerate interests, and prevent the sale of the Citadel Bank, because it is the last Latvian commercial bank, the management of which is in the rights of Latvian indigenous peoples. Four, offer the people a different electoral and Latvian Republic governance system that is not an irresponsible partocracy, but acts in civic responsibility. Number five, ensure Latvian association, the right, various Latvian societies, the right as permanent advisory bodies of state power structures. Number six, identify the international Roman law, imperial slavery basics that have made Latvians into Holocaust people of globalization. Number seven, to find a legitimate way for Latvians to live in accordance with virtue of their ancestors' code on the Latvian land of their ancestors. Number eight, develop a scientific administration system which ensures the implementation of Article 2 of the Constitution of Latvian Republic, which says that the power derives from the people. Number nine, ensure Latvian societies, their premises and property, because right now we don't even have a room where to gather together, and that's how it is everywhere. Number 10, provide Latvian societies with access to a wide range of national mass media. 11, provide Latvian societies with resources to design professional and higher education in the Republic. Number 12, criminalize the concept of war as mass murder, making war propaganda unlawful. Implement the economic concept of peace. 13, ensure Latvian spiritual lifestyle, the three centers, existence in all the counties of the Republic, and at least 9 in Riga. No Inquisition.
stop the imposition, that we can feel in all the matrix of the modern society that has turned the society into a prison planet. Number 14, all Latvian laws and processes to be consistent with the spirit of the United Nations Declaration of the Rights of Indigenous Peoples. Quotes are found in Annex. Full text in Latvian on labia.lv. We ask you, President and the Cabinet of Ministers, to act in accordance with the rights of the citizens and indigenous people of Latvian Republic, without breaking the second article of Constitution, supporting the lifestyle of indigenous people and their rights. We await a written response in classical post. And with God's help and in cooperation with all the powers of light, the Board of Latvian Society, let it happen. Pirmkārt, mēs nerunājam par karu pasaulē, bet īstenībā karš notiek Latvijā un notiek patreiz un notiek šajā mirklī. Un mēs atrodamies kara stāvoklī, jo valsts aparāts karo pret tautu. Un tāpēc mums ir jāuzraksta aicinājums pret pārtraukt šo karu, kas notiek Latvijā. Mums pašiem ir karš. Tas ir moderns karš, tas nav ar tiem ieročiem, tas ir ļoti filigrāni astrādāts ar monetāriem un fiskāliem ieročiem. Mums jāuzraksta aicinājums ir prezidentam jaunai Saimai, ka mēs lūdzam pārtraukt šo monetāro un fiskālo karu pret tautu. Tas būtu pirmais. Otrs ir uzrakstīt aicinājumu. Viena lieta ir, kad es saku tur radio Merkurs vai rakstos, ja? Bet uzrakstīt no Latviešu biedrības tieši aicinājumu, ka mums ir vajadzīgi, mums ir 8 svētas gadā un mums ir vajadzīgi, mums ir šodien ir pussvēta, rīt ir svēta mārķiņi. Un saltēts svēte, divas saustāvi un saltgrieži un saltēts svētes, un mums ir vajadzīgs tātad 16 brīvdienas. 8 svētes, brīvi kā brīvdienas, jo cilvēki netiek, visi ir iesvergu darbos un nevar tikt uz šīm svētēm un nevar noturēt šīs svētes. Kā pussvētes tas ir 16 dienas. Mums ir patreiz daudz reliģiskie sveša zemes svētku brīvdienas. Bet mums nav nevienas latviešu tautas svētas. Mēs iesniedzam prezidentam Saimei šo rakstu, kad šīs brīvdienas. Tas neko neprasa, tas īstenībā prasa vienu balsojumu, kā mēs kadreiz nopulsējam tās svētas, kā patreiz ir. Otrs, ko es gribēju teikt, es daudz nestāstīšu, bet par mēnešu nosaukumiem. Protams, mēneši mums ir laiki, nevis mēneši 12. Bet tā paranoja, kas patreiz valda Latvijā, kad mēs saucam masas lepkavu vārdos savus mēnešus, piemēram, jūlijs ir viens no lielākajiem masas lepkavām, kas ir daudz baltu tautas iznīcinājis. Augusts Romas imperators iznīcinājis baltu tautas. Un viņu vārdā mums ir mēnesis jūlijs, augusts un arī pārējie mars, viņa karadieva vārdā, nevis latviešu karadieva vārdā, bet viņa karadieva vārdā. Un pārējie vispār šodien ir... Oktobris, tas ir novembris. Tas ir jau novembris 9. Mēnesis. Bet mēs skaitam, kad ir īstenībā 11. Bet domājiet,
rakstīts ir 9, bet domājiet 11. Nākošais būs decembris, 10. mēnesis, domājiet, rakstiet 12, domājiet, kā gribīt. Arvien sakot, mums ir savi latviešu mēnešu nosaukumi, un es tik ātri nosaukšu. Ziemas mēnesis, februāris sveču mēnesis, marts sērsnu vai balvošu, dažkārt pavasara, aprīlis sulu, maisi, lapu vai sējas, jūnijas ziedu vai liepas vai dzeguzes. Jūlijas pārsvarā tiek saukts par siena, augusts, rudzu, dažkārt arī par silu vai labības mēnesis, septembris silu vai rudens, oktobris veļu, dažkārt lietus mēnesis, novembris salu un decembris vilku mēnesis. Es vienkārši apstījos no dažādiem, dažādos novados dažādi šie salu tie mēneši, bet mēs varētu paši padomāt arī, un nekas neliedz mums nākt ar priekšlikumu latviskiem mēnešu nosaukumiem. Es tikai ātri nosaukšu, piemēram, kā Litvini, tas ir mūsu kaimiņu tauta, arī baltu tauta, kas tagad ir caras pārdevē pa Baltkrieviem, viņi sauc griezīgais, ļaunais, bērzenis, ziedu, meiju, krāšņais, liepenis, sirpenis, jeb pļaujas, virsenis, spalainis, spaļu, labbiris, saltais jeb sniegas, ņežiet. Tad ir mani tulkoju, varbūt var atšķirties. Lūdzu, kā Baltkrievu šodien sauc mēneši, Baltkrievu sauc. Mēs saucam, mēs varam tikpat labi saukt Hitleru vārdā, Dombrovska vārdā, kad mēnesi, visu tauts iznīcināt. Lietuviešiem arī. Lietuviešiem arī, jā. Tā, nākošais, es ātri vienkārši par karogiem. Kad mēs tādu aicinājumu varētu, ja kad katrā ģimenē, katrā viensētā sētā vajadzētu būt trīs karogiem, Latvijas valsts karogam, novada karogam un lieldzimtas, jeb dzimta, lielģimenes, jeb dzimtas karogam. Tad par svētkiem mums ir Lāčplēšu diena un mūsu varoņus pieminam, bet arī pat laikā mums ir mūsdienu varoņi un mūsdienu cīnītāji. Un tāpēc mans ierosinājums ir 24. maijs, ir kurpada labi vārda diena tā ir, bet kad mums ir vajadzīga mūsdienu pretošanās kustības mūsdienu cīnītāju diena, un tā būtu kurpada diena un arī attiecīgi atzīmējumi. Tālāk nākošais... Man bija praktiski tādas, patreiz notiek tas, kas pret tautu iznīcināšanas viens ir ļoti, ko vajadzētu, mēs varētu iesniegt, tas ir par nekustamā īpašuma nodokļa atcelšanu, mūsu prasība atcelt nekustamā īpašuma, jo tas ar to atņem tiek ekspropriēta tautai manta uz šobrīd. Tad tāds sīkāks, bet mums ir tautas kopīpašums, un tautas kopīpašums ir pilsētās un lauko, ciemos ielas un laukumi. Un tiem ir jābūt kopīpašumā, un nevar būt, pa viņiem ņemt takse un aizliegt, kā saka, viņas mums izmanto, nevar par tiem prasīt, ka kopīpašuma nav, jo tas ir mūsu īpašums. Un arī vēl kādu patreiz, kas ir ļoti plaši, ka cilvēkiem atņem vienīgo mājokli, jo tas ir dabisko tiesību pārkāpums, un kad mēs aicinām, ka nedrīkst atņemt vienīgo mājokli cilvēkiem. Tas laikam būtu man viss. Paldies. Tas ir vienkārši un patrāk. Ar paustām sieši par mēnešu nosaukumu tiešām stūlumu. Es vēl gribēju, lai Kārlis pastāstu mums par mūsu jauko notikumu, ka mēs veidojam latviešu biedrības nozīmi. Es varbūt palēdīšu Rīķī, man ir viņa tērādā paša laika gatava, ja? Mēs priekšu tas rodās, mums tās maidumojās puses, vai ne? Es jau tikmēr kaut ko labāk nodziedāšu, tikmēr runāšu. Nu, vienā tajā cilvēks, tu esi pieredzis un tu strādā šitā lietā, ja? 35 gadus strādāju, mēs esam jau 15 gadus tagad. Un tā gada lieta zināma šitā. Zem lidmašīnā sudarbotās pārnā vēl tikko jaušam skrīžam dzītais krāsts. Es dodos pasaulē bez nezināmā un ceru atrast to, kas neatrast. Trīs debesis jau ir rīt okeānā.
prismākoņiem rīks neredzamais stilts. Man līdzi drusku nobružām uz sapņiem. Un kā tā noteiks, kas mēs te pat vienu blakus esam šajā mazā pasaulē. Arī tad, ja manā roka šodien nav neaizsniedz, es ar tevi sarunāšos sutāpēja valodā, jo tu mani sadzirdēsi. Es gribu daudz krāsaino ļaužu sejās, sev pazīstams izlasīt. Un veroties no debes krāpja jūtā, cik līdzīgi es esam ieraudzīt. Es gribu lielpilsētas ilgurī, sev mīļo būtvei saklausīt. Kur nebaidies, es atkal atgriezīšos, mans kompas tevi dotais nesalīt. Pasaulē, arī tad, ja manā roka šeit nav neaizsniedz, es ar tevi sarunāšos ziltā vēja valodā, jo tu mani sadzirdēsi un mēs te pat vienu lakus esam pasaulē, arī tad, ja manā roka šodien neaizsniedz, es ar tevi sarunāšos sirdā vēja valodā, jo tu mani sadzirdēsi un atrastāti kultā, un atrastāti kultā. Es domāju, ka